Ieskandinot māja svētku nedēļu, Aglonā ar patriotiskām noskaņām piepildītu koncertu uzstājās Nacionālo bruņoto spēku orķestris. Koncerta gaitā tika izpildīti gan populārākie latviešu komponistu skaņdarbi un aranžējumi, gan arī pievērst uzmanība latviešu strēlnieku dziesmām, bet valsts robežsardzes koris orķestrim palīdzēja izdziedāt un izspēlēt latgaliešu tautas dziesmas. Arī dažādi atmiņu stāsti par strēlnieku piedzīvoto izskanēja latgaliski. Priecājos šo valodu vienmēr dzirdēt un iespēju robežās arī lietot. Mamma man nāk no Sakstagala puses, tāpēc visas vasaras esmu aizvadījis skaistajā Latgalē. Un, protams, vecāki un vecvecāki šo valodu pārzināja perfekti. Muzikālos priekšnesumus papildināja arī senu amatu prasmju paraugu demonstrējumi, pierādot, ka Aglonā dzīvo vieni no stiprākajiem latgales vīriem, kas jebkuru darbarīku spēja pārvērst skanīgā mūzikas instrumentā. Aglonas novada iedzīvotāja un vadība atzinīgi novērtē orķestra sniegumu, uzsverot, ka koncertā dzirdētājs viennozīmīgi turpmāk iedvesmos jauniem darbiem un panākumiem. Man patiesi ir ļoti liels prieks, ka bija tāda izdevība uzaicināt šādu kori un orkestri, un es domāju, ka pacēlums cilvēkiem ļoti. Cilvēki ir to praktiski gaidījuši un nopelnījuši. Šie svētki, darba svētki, es domāju, tieši ir tas punkts, kur mēs varam atskatīties, kas mums ir izdarīts, ko mums ir jāizdara vēl, un, protams, nospraust mērķi uz priekšu. Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas gadadienai Nacionālo bruņoto spēku orķestris veltīja 6 koncertus, uzstājoties Latgales dienvidaustrumu pilsētās un ciemos. Jāuzsver, ka tik liela mēroga koncertūra Latgalē notika otro reizi. Pirmajā Latgales koncertūrē orķestris devās pirms 2 gadiem. Vairāk bijām ziemeļaustrumu pusē un praktiski visos koncertos koncertzāles bija pilnas. Kopumā Nacionālo bruņoto spēku orķestris ik gadu Latvijas reģionos sniedz vairāk kā 50 koncertus, rosinot novadu un pagastu iedzīvotājus pievērst uzmanību ne tikai militāras nozīmes sasniegumiem, bet arī dienesta darbinieku talantiem un iespējām radošajā sfērā.